sveiki visiem maniem faniem un arī visiem tiem, kam interesē, kā nu, notiek dzīve Spānijā man šeit. Nu, praktiski jau 21. Janvārī būs 2 mēneši, kā es šeit dzīvoju kopā ar savu kukaini, vai ne? Nu, ko, varbūt es mazliet pastāstīšu tādām sadzīstiskām lietām. Kas šeit ir labi, kas šeit ir slikti. Es domāju, ka daudziem tas interesē, jo es tagad dzirdu, ka Latvijā gandrīz jau visi karam gatavojas un varbūt kāds grib arī vienkārši jau braukt projām un apmesties arī Spānijā. Nu, pirmām kārtām ir tā, ka nu, ja nav valodas, nu, nav ko darīt šeit Spānijā. Ja? Nu, man nav valodas Spānijā, bet man tāpēc ir Daina, ja, kas perfekti pārziņ šo valodu, ja, otrām kārtām, ja arī pat ir valoda, varbūt var iemācīt spāņu, tad ir vajadzīgs vismaz spāņu reģistrs, tas ir tāds spāņu kods, ja, bez kura šeit neko nevar izdarīt. Ja, nu, nevar neko pilnīgi ne dzīvokli noīrēt, nekā nevar dzīvokli noīrēt, protams, ja, par tādām lielām summām, ja, un dārgos dzīvokļus un arī, teiksim, ļoti lielu priekšapmaksu, un lai arī noīrētu kaut cik normāli dzīvokli nepietiek arī ar spāņu kodu. Vajag arī šeit, lai tev būtu vismaz 3 mēnešu oficiālais darbs, ja? Tad tev nevajadzēs, teiksim, ja tu maksāt tādu lietu, kā, teiksim, ja tu gribi uz gadu īrēt dzīvokli, tev jāmaksā uzreiz uz gadu uz priekšu. Teiksim, tev jāmaksā 1000 eiro par dzīvokli, pieņemsim, ja? Tad rēķini 12 tūkstoši uzreiz tev jāsamaksā, nu, teiksim, par 12 mēnešiem uz priekšu. Ja tev ir spāņu kods, ja tu esi jau šeit reģistrēts kā pašnodarbināts vai vienkārši strādā oficiāli vismaz 3 mēnešus, tad tev nav problēma. Tad, nu, kā ir Latvijā, var noīrēt, teiksim, 2 mēnešu, teiksim, uz priekšu, nu, nevairāk neko, ja. Nu, tas ir tādas lietas, ja. Arī pat gāzes balonu, ja, kas ir ļoti noderīgs. Šeit arī ir ziema, ja, šeit ir ziema, ja. Ārā šeit ir silti, šeit ir, nu, līdz plus 23 grādiem ir bijis, teiksim, ja. Pašlaik tagad ir visaugstākais, pašlaik tagad ir mums pirmdiena, no pirmdienas uz otru dienu nakts, ja, un naktī mums tagad ir, es skatījos tikko, mums ir plus 14 grādi, un tas ir augsts, ja, nu dienā ir plus kaut kāds 17, ja, nu tas ir augstākais, kas šeit praktiski var būt, par augstumu, tas tā, par balonu es gribēju teikt, jā, par balonu. Obligāti vajag siltumu. Šeit var, protams, apsildīties ar kondicionieri, ja, bet tas ļoti dārgi elektrībā aizies, vai ne, un to gaisu elpot, nē. Mēs apsildamies ar tādu gāzes kamīnu, ko esam nopirkuši, un kas ir uz balonu, ja, un balons ļoti sakarīgs, nav dārgs. Sanāk, mēnesī mums aiziet 2 baloni, balonos mums aiziet apmēram siltums kaut kur, nu, sanāk, laikam, kaut kā 30 pāri eiro, nu līdz 40, ja, plus mīnus ratvešana kaut kāda, ja. Tas ir, tas ir siltumā, fošumā, bez balona, un tad kā ir, bet balonu var paņemt tikai ar, ja tev ir, teiksim, viss pieraksts, ja tev ir kods, ja tev ir bankas karte, viņu jau tādā garā. Arī fitness zālē šeit var iet tikai, ja tev ir šeit bankas karte, jo viņi automātiski tev novelk. Nu, tu pieslēdz viņu, viņi tev vienkārši velk katru mēnesi. Ja tev varumā visu uz automātiskajiem maksājumiem ir. Un ja tev nav šeit šī bankas karte, tas vienalga, ja tev ir Eiropas karte vai kā, tas neskaitās. Tev vajag dabūt šo bankas karte. Un šo bankas karte šeit Spānijā tu atkal nevar dabūt, ja tev nav pieraksta, teiksim, tā koda. Ja? Nu, tad tas baigais aplis, gudīgi sagot, senāk. Es, man liekas, baigi sapinos ar šiem visiem kodiem, šmodiem, ja? Kopumā. Šeit ir silti, šeit ir forši, šeit, nu, nejūti nekādus šos visus Covid šovus, ko tur Latvijā stāsta, jā, nu, šeit, nu, ko, nu, maskas, jā, viņam ir, jā, tas viņam ir labi patīkās, viņu pavalkā, bet vairāk ar nekā nav, jā, šeit viss ir mierīgi, smuki, jā, un pilni krogi, un cilvēki dzīvo uzvarā, iet veikalos iekšā, jā, šeit nav jābūt nopotētam. Lai ietu veikalā vai kaut ko tamlīdzīgi izdarīt, ja. Šeit viss ir tā kā kādreiz, nu, viss ir normāli un forši, ja, un, nu, mierīgi, ja. Ko vēl varētu pateikt, ja, nu, par pārtiku.
par pārtiku. Jā. Nu, pārtika ir dārgāka mazliet nekā Latvijā. Ir dārgāka, ir. Alkohols šeit ir daudz lētāks. Oj, tev var, tiem, kam patīk iemest, tev jābrauc dzīvot. Ja daudz alu dzers un vīru, kā saka, pārtika daudz nevajag, vai ne? Jā, jā, ne. Alkohols ir ļoti krietni lētāks, ir ļoti labus vīnus var nopirkt, teiksim, teiksim, ja Latvijā tāds vīns maksā kaut kādu 30 eiro, tad 5 eiro, jā, nu, tieši marka laba tad, jā. Kvaliņi ir ļoti lēti, paši, jā, šnabi arī var dabūt bez problēmām, jā, nu, šnabis, nu, varbūt mazliet dārgāks ir nekā Latvijā, bet, nu, tur procenti kaut kādi 15, nu, nevairāk. Bet šeit šnabi neprasās lietot, šeit, nu, arī pat ziemā šeit ir tik silts, ka tu nevelki šnabi, jā, nu, kur vēl iedomās vasarā, jā. Kad nāks, tad, nu, pilnīgi tas viss ir izslēgts. Jā, un cilvēki ir forši, mīļi, labi, bet, nu, ja tev sāka sadzīviskas problēmas, oj, tad ir tiešām grūti, grūti, jo, nu, spāņi ir tādi, ka, nu, mums kanalizācija dzīvoklim tīri, ja mums tāds ūdens slikti nogāja, vai ne? Oj, nu, viņi mēģināja tīrīt, viņi mēnesi ar pusi, jā. Nu, praktiski, cik mēs tam dzīvokli dzīvojam, gadrīz, tik mēs arī tikai, vat, pirms dažām dienām visu izdarīja tā, kā vajag. Nu, ļoti grūti, ja viņi tad, es neteikšu, ka slinki, bet, nu, ir mazliet slinki, bet ir tad neizdarīgi, un cilvēkiem šeit nav vārda. Ja Latvijā cilvēki saka, ka, nu, vārds un vīrs šeit par to var aizmest, ja šeit viņš pasaka, nu, rītdien, un viss un kārtībā, un rītā, un rītdien nepienāk, un tas, nu, tā, nu, cilvēki vairāk šeit ir tā, vairāk domāt tusēšanu un jautrībai, jā, bet ir kaut ko tur biznesi jābīdē, nu, godīgi sakot, es nesaprotu, kā var bīdīt kaut kādu biznesi, jo, no ar spāņiem, ja daudzi runāja, ka tro, jā, ot, krievs tās un šmalts un viss kaut ko, nu, tad atvaino, spānis pat nešmalts, viņam izskatās vispār naudu nevajag, tikai liec viņam mieru, tikai nevajag neko darīt, ot, atpusties, priecāties, dzert, jā, tas ir forši, jā, bet tā pozitīvi cilvēki forši, jā, nu, pa galvu šeit nedabūsi. Nē, tā nav iespējams, es nezinu, kas ir jādara, tai, nu, pilnīgi, nu, nezinu, nav iespējams, man liekas. Gopstopa nekāda šeit nav, laupīšana nav, cik es ar īstenes izbraukājos praktiski, jo, nu, vairums Malagas, jā, nav pat tāda sūdīga rajona, es pa nakti bieži vien braukāju ritenī, jā, un nav, ka tu justos, o, šī iebraucažies kaut kas ir, tā kā mums iebrauc maskačkā, nu, jūti, nu, nav labi, jā, nē, šeit vispār nav, te viss ir forši labi, jā. Nu, Spānija tiešām domāt atpūsties un priecāties, un viss ir labi, un šodien mums ir no pirmdienas uz otrdienu nakts, redziet jau, tā mums tā samērā maz cilvēki ir, jo, nu, kas tu baigi priecāsies pirmdienu, vai ne, visi ir atpriecājušies, un vienkārši es kaut kā izdomāju, ka man jāuztaisi kaut kāds tāds savējiem, vai ne, mazliet atstāstiņš, teiksim, šitiem diviem mēnešiem, jā, divi mēneši praktiski būs, un varbūt, kas ir labākais? Labākais, ka šeit ir silts, šeit nav ziemas, šeit nekrīt lāstekas, vai ne, no jungtiem, jā, un nav tā visas klubā Kovičova, jā, un es viņu nejūtu, un nav, jā, un te nav plakātu uz ielām ejiet potēties, jā. Un tur tā prese arī, es baigi nesludinu, ja? Šeit ir viss tā mierīgi, forši, nu, kas varbūt sliktākais? Nu, sliktākais ir tas, ka nu, nav vārda, ja? Ja tur mums ir vīrs un vārds, ja, teiksim, ja? Nu, šeit nav, nē, te ir tāds pilnīgs tāds, ja, tev sola, ka izdarīs, tas nenozīmē, ka to izdarīs, tas vismaz 90%, ka neizdarīs, ja, nu, te savu pasauli, savu dzīvi, teiksim, tā uz tādiem biznesiem, bet ja gribi tā vienkārši parunāties ar spāni, nu, kas man vēl nav sanācis, es baigi spāņu valodu, nezinu, jā, bet kaut ko jau mācos, pamazām mācos, nu, tad ir tā, kā ir, jā. Jā, nu, apmēram tā, vai ne? Nu, tāds rezumē, vai ne? Tie, kas grib braukt uz Spāniju, atpūsties, nu, tur dažiem mēnešiem, varbūt, nu, nu, vēlams tomēr kaut cik kaut ko spānis saprast, ja, nu, kaut kas notiek, nu, labi, ja viesnīcā dzīvo, nu, nav problēma, ja tur visu atrisinās angliski, bez problēmām, bet, nu, ja tur kaut ko grib savu dzīvokli vai kā, nu, nesarunāsi tur bez tulka un tā, nu, nemīlu viņi te angliski runāt īpaši, ja, un tā apmēram. Jā, nu, tas tāds maz rezumē, nu, kā
kā man pašam, kā man pašam, nu. Da viss kārtībā. Bija domāta baigā dziedāšana tur krievu publikai, ja, vai ne? Pagaidām arī viņam ziemā, tas ir saprotu, tā mazliet švakāk ar to visu, nu, nenotiek tā. Nav tik daudz to krievu, kā bija domāts. Un viņiem ir problēma tas, ka nelaiš iekšā viņus tagad. Nav tā, ka mēs no Eiropas braukājam tur. Šurpa turpa, vai ne? Viņus nelaiš iekšā Spānijā, ja? Tikai tad, ja, viņš, ja viņiem šeit ir oficiāla dzīvesvieta, vai, nu, viņiem, teiksim, līgums ar darbu devēju, ja? Tad viņš var atbraukt, ja, no Krievijas. Arī tas ir problēma, nav kā kādreiz viņi braukā, bet es domāju, nāks pavasaris, arī visu baigi noskaidrosies un vairāk būs visi ar tusiņi, musiņi, bet, nu, pagaidām vienkārši, oj, baudu dzīvi Spānijā, ņemos savā datorā, vai ne, tā kā vienmēr, vai savās programmās iekšā, kā pelnu virtuālo naudu, ko var pārvēst pēc tam dzīvos baksos, un, neko, nu, šeit ir tik daudz, ko fotografēt, filmēt, tā kā tas ir, nu, vienkārši ideāli, jā. Nu, tas ir tāds, laikam, tāds mazs atskatiņš uz to, kā man iet. Teikšu tā, kā es arī rakstīju, sākums nebija vieglas. Tagad ir vieglāk jau palicis ar pašāk. Galvenais jau grūtums jau bija sadzīviskās lietās, jā. Dzīvokli pirmām kārtām bija grūti atrast, jā. Nu, mēs esam atraduši laimīgi un veiksmīgi dzīvokli. Pie tam, redzēt, ot, kur šeit eju, jā. Pašā Malagas centrā, pašā Vecpilsētas centrā, ja, nu, vienkārši ideālā vietā par, nu, normālu cenu, priekš Vecpilsētas ļoti normālu cenu, kamēr sapirkā visu savu iedzīvi, ja, mums nebija nekā neleduskapja, nekā, nu, tukšās telpās vienkārši iegājām, un kamēr visu sabīdījām kaut kāds elementārās mēbeles, un, nu, tas bija tāds, ja, nu, vairāk tādas problēmas, ja, bet, nu, neko, viss ir forši, un es atradis, kur trenēties, pagājām trenējos pa steņiem pie jūras, nu, laikam jau arī iešu uz trenežera zāli, ja. Un, nu, kaut kā forši, nu, vienkārši, lai jums tur veicas visiem Latvijā, lai nav kara, lai nav šausmu, lai korona šausmu beidzās iepriek, pēc iespējas ātrāk, vai ne, un ticēt savai sirdī, kā es vienmēr saku, un ticēt Dievam, nu, tad jau viss būs kārtībā, un, jā, nu, es domāju, ka uz Latviju vismaz tuvākā laikā es nebraukšu, un diez vai vispār kaut kad braukšu, bet, nu, nezinu, nu, to nevar zināt, to tikai Dieviņš zinās, vai ne, kā viņš mani vedīs. Šeit visi labi un forši, un man prieks, ka varbūt tiem cilvēkiem, kam varbūt vajadzīga bija šī informācija, arī tas noderēs, jā. Sandis Kiops no Malagas otru dienas naktī šeit. Es jūs visus mīlu, mani fani, un, protams, arī visi tie, kas interesējas par to, kā dzīvot Spānijā. Čau no manis un čau no Dainas Kukainis. Čau!